Ej, sākam uz kreisā pusi ar stiepšanu. Es pamodos pēc pusdienām un izskapu ārā. Samainam pusi. Tagad es zinu, kā jūtas. Liekam kājas kopā, laižamies lejā, maziņ šeizītes. Zili, maisi un darbi līdz acīm, bet es nekur nestrādāju. Ķeramies augšā labāk, kā priekšā atvaramies vaļā. Tikai pati sevi rāju, darbi dienā savas brīvdienas krāju. Kad manas elpas sāk notiek, tev manas maiņas uz diētas sēž. Un es nesaprotu, kāpēc teju un piedziedāju. Labo! Es elpoju vīra, kad dūdus un izķipēju teju visus Latvijas klubus un divas tūnas dienā meditēju, tad joga un vēl spirituāli priekšā. Bet kur man cilki kaitītājs miers, ka cilvēki skrien un cilvēki skrien. Es te viņam priekškalā skrienu, bet nezinu būs. Gatavojamies iedziedājumā! Yes! Rokrastinācijas princeses pilī, Šekspīrs lasa dzējoli, bet karam valstī ir krīze. Viņam pietrūks naudas un baudas un laika un jaudas un tenīja flautas, kas kronā ir dienai spēlēs, ko vēl princese behemēsies. Spēlēt, dejot tālā, nu nebūtu kauns. Atpakaļ! Uzlikt kosmetiku tālā, es nebūtu klauns. Palaikam spied! Kludu! Labāk kā nekad! Un pies ierājums! On! Yes! Yes! Sēs! Slīd mainā! Krustos! Hei, liekam rokas klāt! Yes! Sākuma, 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 sāku